Re, viss ēters ir te! Bet pirms svētku laikam, protams, pienien skaista mūzika, un tās ir daudz dažādās vietās. Protams, šajās dienās mūziķi strādā pamatīgi, slapja mugura strādā. Bet jau tad arī par vienu no koncertiem plašāk mēs uzzināsim. Jā, kas Lutera baznīcā notiks jau šajā nedēļas nogalē, ar saksofonistu Deniša Paškeviča priekšgalā, un par to mēs vairāk varam uzzināt šobrīd no Madaras. Labrīt! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, es šobrīd atrodos pie Tornkalna baznīcas un šeit gaidāms kāds pavisam īpašs koncerts. Un sarunājam, mums pievienojas Deniss Paškeviča. Labrīt. Labrīt. Sakiet, kad un kas šeit gaidāms? Nu, pavisam drīz šeit būs Ziemassvētku koncerts, mana kvarteta Ziemassvētku koncerts. Cik jūs būsiet un kādus skaņdarbus izpildīsiet? O, mēs būsim 14 kvartets un tā ir tāda standarta džeza situācija, džeza mūzikas situācija, klasiska džeza. Un jā, mēs spēlēsim džeza klasiku, mēs esam tādā balāžu noskaņā, mēs spēlēsim džeza balādes, kuras es esmu interpretējis savā skatījumā, turoties pie Džona Koltreina tradīcijām, kas būs romantiska virziena mūzika, un, protams, arī Ziemassvētku dziesmas, bez tām neizpalikt. Varbūt mēs varam paglāsīties kādu no šiem Ziemassvētku dziesmām jau tūlīt. Jā, ar prieku, šeit ir ļoti sirreāla sajūta, mēs esam gandrīz nakts vidū, pie Tornkalna baznīcas, kurā mēs gaidām jūs svētdienu, tāpēc es atskaņošams tiešām tās sajūtas, kādas ir manī. Hei, es vēlētos novēlēt jums aizdomāties par to, kas notiek teritorijā. Un teritorija ir sirds teritorija, tāpēc, ka mēs mīlam runāt par Ziemassvētkiem. Un bieži vien šie Ziemassvētki mums paliek tikai 2-3 dienu tādā diapazonā. Mans novēlējums jums, lai šie Ziemassvētki ir visu gadu un mūža garumā. Priecīgi!